Re! Viss ēters ir te! Drīzumā vakcinācijas aptvere pieaugušo Latvijas iedzīvotāju vidū varētu sasniegt 70%. Kā norādījis veselības ministrs, kaut tas notiek ar vairāku mēnešu kavēšanos, pašreizējais vakcinācijas temps ir esot vērtējams kā augsts un stabils. Vienlaikus pirmo pošu saņēmēju skaits pēdējās nedēļās straujas rūk, un eksperti brīdina, ka tas var nozīmēt, ka ir gaidāms kopējās vakcinēšanās aktivitātes sarukums. Kā pašlaik sokas un kādas iespējas iedzīvotājiem tiks piedāvātas svētku dienās, to mēs jautāsim vakcinācijas projektu vadītājai vai Ņevičē. Labrīt! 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 Cik ar vakcinācijas aptveri visā Latvijā vispirms tiešām, cik mēs apņēmīgi tuvojamies tiem 70% no pieaugušajiem, un vai tie ir tie 70%, par kuriem mēs runājam sākotnē gada vidusdaļā runājot par rudeni, vai tur bija doma par aptveri no visiem iedzīvotājiem 70%, izskaidrojot lūdzu to statistikas apjomu šobrīd? Jā, nu tātad uz šobrīd vakcinācijas aptver no 12+ populācijas vakcinācija ir uzsākuši 75% un pabeiguši 68%, tātad tuvojamies šiem 70%. Savukārt, ja skatāmies no kopējās populācijas, tad vakcinācija ir uzsākuši 65% un pabeiguši nedaudz pārpa 59%. Kāda ir tālākie mērķi, kas ir izvirzīti? Vai ir jau tādi pavisam konkrēti nosprausti, teiksim, līdz gada beigām tik un tik procenti? Nu, mēs esam ar... Jā, tātad mēs jau publiski esam pauduši, tātad mēs turpinām turpinām iet uz šo kopējās populācijas vakcinācijas aptveres palielināšanu un viennozīmīgi ar īpašu uzsvaru liekot uz riska grupām. Bet ja mēs vispār paskatāmies, kā mums šīs pēdējās nedēļas ir gājis, tad attiecīgi skatam pēdējo nedēļu laikā šis vakcinācijas temps tiešām ir stabils. Arī pagājušajā nedēļā skatoties ir teju 84 tūkstoši. Kas jau ir tāds pār 80 tūkstošiem jau pāris nedēļas, un redzam, ka teiksim, nedaudz samazinās pirmo pošu īpatsvars, savukārt būtiski pieaug balstu vakcinācijas skaits. Un tad līdz ar to mēs redzam, ka ap 20% no visiem vakcinācijas faktiem, kas tiek veikti nedēļā, kas vidēji ir pār pa 11 tūkstošiem, ir tieši balstu vakcinācija. Starp citu runājot par balstu vakcināciju, pēdējās dienās sociālajās tīklos ir redzēti ieraksti no cilvēkiem, kuri ir devušies saņemt balstu vakcīnu, jo viņi attiecīgajā grupā, kurai tā atvērta ietilps, bet viņi ir, nu tā teikt, aizrādīti prom no vakcinācijas punkta. Izrādās tur kāda diena, divas, trīs pietrūks līdz pilnie 6 mēnešiem, teiksim, kopš AstraZeneca potes. Tāda situācija ir? Jā, tātad ļoti konkrēti, tieši tā, kā jau mēs pagājušajā nedēļā informējām un arī informējām 9. novembrī, tad, kad atvērām šo paplašinājumu šo balstu vakcinācijas grupu, kas var saņemt balstu vakcināciju, tātad ļoti svarīgi ir jūs jau minēties 6 mēneši. Tātad ik vienu cilvēku aicinu paskaitīt šo periodu un tad doties un pierakstīties un saņemt vakcīnu. Savukārt šeit, ja es drīkstu, tad es gribu aicināt tos iedzīvotājus, kuri pēc Janssen potes, kuriem ir pagājuši jau vismaz 8 nedēļas, tad izmantot sniegto iespēju un saņemt balstu vakcīnu pēc iespējas ātrāk. Vēl par balstu vakcīnām runājot, vai šobrīd notiek aktīva arī cilvēku potēšana sociālās aprūpes centros, jo tur es pieļauju gan daudz ar Janssen potēt, jau pusgads pagājis. Jā, ir tieši tā sociālā aprūpes centri, tātad bija prioritārā grupa, kuriem vakcinācija bija iespējama jau gada sākumā. Un tātad šobrīd vakcinācijas pakalpojums sniedzēja sadarbībā ar sociālo aprūpes centriem veidošos grafikus un kalendārs, arī tieši tāpat skatot, kad ir bijusi otrā pote. Novembri mēnesī kopumā ir plānots vairāk kā 55 izbraukumu vakcinācijas, tad līdz ar to, jā, šis process jau ir sācies, tas process principā jau ir sācies jau vairāk kā mēnesi atpakaļ, tāpēc, ka tieši sociālās aprūpes centra iemītnieki bija pirmie, kuriem tātad šī balstu vakcinācija vispār tika uzsākta. Vēl viena prioritārā grupa, par kuras aptver mēs esam pēdējā laikā diezgan saspringuši, jāteica, ir seniori, un par iespēju viņus uzrunāt, kā ir pašlaik, cik jūs zināt, cik ir izdevies gan šajā lockdown laikā, gan arī dažās dienās pēc tam, uzrunāt, kā ar to veicas, kuri kanāli varbūt apliecina sevi kā efektīvākie viņu sasniegšanā? Jā, tad kopumā uz šo brīdi vēl mums ir vecuma grupā 60+, 140 602 nevakcinēti iedzīvotāji. Ja runājam par kanāliem un par uzrunāšanas iespējām, tātad
Mums tiešām jau pāris nedēļas ļoti aktīvi palīgā ir iesaistījušās pašvaldības sociālie darbinieki, pašvaldību administrācija cilvēki, pašvaldību kultūras cilvēki un citi darbinieki, kuri varēja atvēlēt savu brīvo laiku, lai šos seniors uzrunātu. Tādējādi palīdzot ģimenes ārstu praksēm, aizsniegt katru senioru un aicināt seniorus tā teiksim, saņemt savu koti. Šie rezultāti ir tiešām attaisnojušies, un mēs redzam, ka seniori arvien aktīvāk piekrīt vakcinācijai. Līdz ar to uzreiz tiklīdz, kā ir saņemts apstiprinājums no seniora, ka seniors ir gatavs vakcinēties, tad savukārt sadarbībā gan ar ģimenes ārstu vai ģimenes ārstu sadarbības iestādi vai pašvaldību tiek rīkot vai nu mājas vakcinācija pie senioru uz mājām, vai attiecīgi šīs īpašās vai speciālās izbraukuma vakcinācijas tieši senioriem. Tas sāpīgais punkts ir vakcinācijas aptvere Latgalē. Tur diezgan daudz šobrīd notiek arī dažādas izbraukuma vakcinācijas. Tiesa, tajos pagastos piestājus kādām divām stundām vidē, kā liecina dažādi izbraukuma grafiki. Cik tur cilvēki paspēja vispār sapotēties un cik atsaucīgi cilvēki dodas procentuāli? Kāds ir pieaugums pat labam Latgalē? Protams, ka tas ir jāskat ļoti individuāli, no katra novada uz novadu, jo tiešām novada atšķirās, bet jā, mēs tiešām varam teikt, ka Latgalē pēdējo laikā visstrauji no visiem novadiem no visiem, teiksim, reģioniem palielinās vakcinācijas aptveri, un šī izvēlētā taktika ciešā sadarbībā ar pašvaldībām un šī intensīvā izbraukuma vakcinācija novados jau pa pagastiem vai arī izbraukuma vakcinācija viensētā sadarbībā ar NBS tiešām nes arī zināmas rezultātus. Ir bijušas jau izbraukuma vakcinācijas sesijas ar pirmajām devām gan Rēzeknē, gan Ludzā, gan Krāslavā. Šobrīd notiek Preiļi Augšdaugava. Un, ja mēs skatāmies tā procentuāli, tad visstraujāk vakcinācijas tempa kāpums ir Krāslavas novadā, kas tātad ir palielinājis pa 17%, Ludzas novadā pa 15%, Rēzeknes novadā pa 11%, un Līvāna un Preļa novadā par 10%. Šie izbraukumi joprojām tiks turpināti. Papildus savukārt lielajās pilsētās turpina kursēt šie vakcīnu busi, tātad Daugavpilī, Rēzeknē un Jēkabpilī. Un attiecīgi pēc iepriekš sastādīt grafiku, tad arī šo pilsētu iedzīvotājiem ir iespēja pēc iespējas ātrāk saņemt savu vakcīnu. Tad turpinās kursēt pavisam īsi sarunu nobeidzot, kā būs ar svētku dienām, cik daudz izmainīsies, kas vai tiešām būs retāki gan šie izbraukumi, gan arī lielie centri vai citas vietas strādās mazāk, vai tomēr diezgan liels iespējas arī gaidāmajās svētku dienās. Arī valsts svētku laikā notiks gan izbraukuma vakcinācijas, gan arī vakcinācijas viensētās sadarbībā ar NBS, gan strādās atsevišķi vakcinācijas punkti un kursēs arī vakcīnu busi. Tātad, ja mēs skatāmies par rītdienu, 18. novembrī būs atvērti gan vakcinācijas punkti Rīgā, gan tirdzniecības centros dažos, tieši tāpat arī Rēzeknē, Daugavpilī, Liepājā, jā, un Liepājā. Savukārt, ja mēs skatāmies par vakcīnu busiem, tad Rīgā tie darbosies bez izmaiņām. Daugavpilī rītdien vakcīna būs nedarbosies, bet atsāks darbu 19. novembrī. Savukārt, Jēkabpilī un Jēkabpils novadā vakcīna būs nebrauks šajos sākos, atsāks darbu pēc svētkiem. Savukārt Rēzeknē vakcīna būs atsāks darbu 20. novembrī. Ko, un tieši tāpat notiks arī vēl papildus, jā, paralēli izbraukuma vakcinācijas pēc iepriekš sastādītā grafika, ko mēs jau esam minējuši, gan 19., gan 20. novembrī, gan 21. novembrī. Sākojam līdz informācijai. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies. Paldies. Vakcinācijas projekta vadītāja. Paldies un skaists. Ieva Juhņeviča. Jā, paldies arī jums, skaists svētkus. Protams, šeit runājam par vakcināciju un par tām iespējām, kuras vēl pašlaik arī ir un būs spēkā svētku dienās un bez šaubām par aptveres pieaugumu, sevišķi arī Latgalē pēdējās dienās tas ir bijis izteiktāks un palielinoties. Jā, nu tiesa, joprojām vairāk nekā 140 tūkstoši par 60 gadiem vecāku cilvēku nav saņēmuši pat pirmo vakcīnu. Mēs mudinām